Re, viss ēters ir te! Kopš kara sākuma katru svētdienu pēc sprediķa katoļu mācītājs Rināts Brokšs cilvēkiem stāst arī par zvērībām, kas notiek Ukrainā. Pie baznīcas uzvilkts arī Ukrainas karogs. Rēzeknes novada Maltā, kur mācītājs kalpo, ir daudz krievalodīgo. Rināts Brokšs saka, ka uz ceļa stabiņiem ieskrāpētais Z-burts viņam dod vēl lielāku pārliecību, ka tas ir jādara. Turpina Svetlāna Dudarenok no Latgales reģionālās televīzijas. Rozentovas svētā krusta pagodināšanas draudzē sākas vakara dievkalpojums. Jau 7 gadus draudzi vada prāvests Rināls Broks. Mūsdienu garīdznieka prakse neierobežojas ar baznīcas sienām. Draudzi vairāk nav anonīmo cilvēku grupa, kas tikai apmeklē dievkalpojumus. Tie ir draugi, kam tu esi līdzās un kuru izaicinājumus un bēdas izproti. Dalās savās pārdomās prāvests. Būt līdzās ir ļoti svarīgi īpaši šajā laikā, kad karš Ukrainā izdzēš arvien vairāk dzīvību. Par šo klātbūtni ar draugiem domās un sirdīs liecina arī pie baznīcas plīvojošs Ukrainas karogs. Esmu bijis Ukrainā vairākas reizes. Esmu saticies ar tur dzīvojušiem cilvēkiem. Mēs esam daudz ko arī pārunājuši. Esmu iemīlējis šo zemi, šos cilvēkus. Viņi man ļoti tuvi ir kļuvuši. Un, kad aizsākās šī kara darbība, kas šobrīd rit Ukrainā, tas pirmais, kas bija, kā apliecināt šo tuvību, šo, varētu teikt, ka mēs arī līdzi ciešam, kad, kā svētie raksti arī saka, ka raudāt ar tiem, kas raud. Viņš ir patiesis. Citi cilvēki saka, nu kā viņš tā var uzdrošināties. Es domāju, ļoti pareizi. Un viņš aicina visus mūsu uz lūkšanu, sākot ar pirmo dienu par mieru Ukrainā un par mieru arī Krievijā. Mēs lūdzamies, liekas, saka, tur arī tiek apskaidrots prāts tiem cilvēkiem, kas ir ļaunuma piesēti. Mēs nebaidamies. Mums ir jārunā patiesība. Tikai patiesība var uzvarēt to, kas tagad notiek. Man ir zvanījuši draugi paziņas arī no citām draudzēm. Viņi saka, kādi jūs malači? Mums saka, pat pašvaldība nav uzvilkusi Ukrainas karogu mastā. Jums Ukrainas karogs plīvo pie draudzes. Jā. Tur ir jābūt drosmei, jo Malta no laika gala ir bijusi daudz nacionāla. Šobrīd informācijas telpā notiek cīņa par cilvēka sirdi un prātu, uzsver mācītājs. Tāpēc arī runājot ar draudzi par notikumiem Ukrainā, bieži tiek uzsvērta doma par informācijas izvērtēšanu, apsveršanu un patiesības meklēšanu. Kādu dienu arī braucot pa Maltu varēja redzēt arī šos kara simbolus. Pa Maltas ielām, uz ceļa zīmēm, ja, un tas vēl vairāk tas lika par to aizdomāties. Nedrīkst jau klusēt. Kā garīdznieks, atkal, tad, ja es par to nerunātu, tad es pats sevi nodotu. Ja, tad es pats sevi nodotu un domātu tādā ilūziju pasaulē dzīvojot, ka viss ir labi. Šo satraukuma pilno laiku, kad cilvēkiem nav pārliecības par rītdienu, mācītājs salīdzina ar ļaunumu, kas tika nodarīts Kristum. Ļaunumam bija cilvēku sejas. Arī tagad tas nav abstrakts, tam ir seja un pat vārds. Arī šobrīd mēs varam teikt, ka tam ir seja. Ja, un vēl vairāk šeit mēs varam runāt šī seja, tā ir Kremļa, tā ir Putina šī ideoloģija, kas liek patiesībā šīs ideoloģijas vadītiem, arī karavīriem doties šajā cīņā, šajā uzbrukumā citai zemē, citai valstī. Priesteris lūdz atcerēties, ka lieldienas nāk ar vēstījumu par mieru un cerību, ko mēs nedrīkstam zaudēt, jo Kristus augšamcelšanās ir liecība tam, ka ļaunums ir uzvarams. Svetlāna Dudarenok, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.